kur DJ performance ir uz jums atstājis vislielāko iespēju? Viens no maniem favorītiem vispār DJingā ir DJ Jazzy Jeff, kurš varbūt plašākajai publikai pazīstams sadarbību kopā ar Will Smithu. Viņš ir savā jomā vienkārši izcils profesionāls, un es jau agrāk sekoju viņu gaitām, arī viņu tā kā mix albumiem. Un tā tiešā saskarsme ar viņu izveidojās, kad viņš uzstājās Rīgā. Es viņu iesildīju un pēc tam vienkārši vēroju viņu uzstāšanos. Un viņš vienkārši precīzi zina, kurā brīdī kas ir jādara tā, kad vienkārši žoklis atkarās, jo principā tā nav tikai tā kā mūzikas kā to satura ziņā, bet mūzikas pasniegšanas māksla, kā viņš to dara, tas ir abrīnojami. Man ir jāatzīmē, ka klātienē tas, ko es esmu redzējis, arī, protams, daudz, kas arī iedvesmo, ko skaties internetā vai televīzijā, bet klātienē tas bija ļoti sen, ja es nemaldos, gadi 8 vai 7 atpakaļ, kad ļoti populārs franču DJs un producents Bob Sinclair uzstājās Rīgā, un tolaik es pilnīgi dzīvoju house mūzikā, un viņa uzstāšanās klubā Nautilus bija tā, ka acu atvēršana, kā ir jāspēlē house mūzika, tiešām gan mūzikas atlases ziņā, gan tehniskā ziņā. Pirmo reizi es redzēju, ka DJs spēlē no četrām ierīcēm vienlaicīgi, viņam bija trīs plaši atskaņotājs, viens kompaktisks atskaņotājs, kā viņš izmantoja efektus, kā izmantoja kaut kādas nepilnības pulti, aizstājot tur kaut kādām radošām lietām. Protams, vienmēr žoglis atkarās, kā es teicu, kad vērojam DMC, tas ir Disco Mixing Championship, visus finālus, kur DJs sacenšās skrečošanā, skrāpēšanā un arī juglingā, vai arī kā to latviski dēvē, tas ir bītu, jeb šo ritmu žonglēšana. Tur var vienmēr pilnīgi fascinēties, ko tie cilvēki spēja ar platēm izdarīt. Vēl es tikko atcerējos, ka no vietējiem DJ-iem ļoti iedvesmojuši tāds sets bija šķiet 2002. Gadā. Es pirmo reizi tiku uzaicināts uzstāties festivālā Summer House, kurš notiek Latgalē, nelielā miestiņā, bet ar fantastisku atmosfēru. Es spēlēju pirms DJ Monsta, un kurš vispār no latviešu DJ'iem man ir ļoti liela autoritāte, un viņš toreiz spēlēja breakbeat, un kā viņš pasniedza sev publikas priekšā un parādīja arī savu skrečošanas mākslu un miksēšanas mākslu un mūzikas izvēli tādā enerģētiskā ziņā, tas bija liels tāds iedvesmojošs lādiņš priekš mēs. Kur DJ no mūsu kaimiņvalstīm jūsuprāt ir īpaši aizceļ? No Igaunijas varētu minēt DJ Quest, kurš ir viens no tā kā hip-hop pirmsācējiem šī valstī un kurš ir arī profesionāls savā jomā, ļoti, ļoti labi māks skreču visas tehnikas un pielieto aktīvi, kā arī DJ Critical, kurš ir gan hip-hop, gan drum and bass DJs un arī jungle spēlē, un Paul Oja, kurš ir tā kā šeit trijotnē pievienojies arī viens no profesionāliem DJiem. Savukārt no Lietuvas varētu izcelt droši vien arī Latvijā no jau diezgan atpazīstam DJ Mantīnī, kurš ir arī viens no scratch DJiem. Es, protams, gribētu no kaimiņu valstīm arī izcelt savus čomus vairāk, bet kas ir tiešām ļoti profesionāli savā jomā. Mans ilgadais draugs no Viļņas DJs Vidis, kurš nesen ir arī sācis producēt mūziku kopā ar savu partneru Mario Basanovu. Viņiem bija liels hits I'll Be Gone, un DJ-ošanas ziņā, ka house mūzikas un, teiksim, jebkuras mūzikas, kas radusies džezi iespēdā, viņš ir liels speciālists tanī. Vēl no Lietuvas jāatzīmē DJs Mamaņa, kurš arī ir ļoti pamanāms hip-hopa DJs un liels meistars uz skrečošanu. No Igaunijas gribētu atzīmēt arī cilvēku, ar ko es esmu sadarbojies, lielisks DJs un producents, tas ir Dave Storms. Jūs bieži spēlējat arī ārpus Latvijas. Kur ir tie foršākie klubi, kuros jūs esat uzstājušies? Tādu ir daudz. Es noteikti pieminēšu pašu svarīgāko, kas man likās, kad es vispār sāku tā kā ārvalstīs uzstāties, tas bija tā kā 2004. Gadā. Tas bija Norvēģijā klubs Barongsai, kurš bija leģendārs hip-hop klubs, kurā bija spēlējuši visi praktiski hip-hop pasaules tādi lielākie grandi un DJ, un tā kā man bija ļoti liels gods šajā vietā uzspēlēt. Ļoti labi, un daudz klubi ir apmeklēti gan ASV, gan arī visā Eiropā praktiski, vai tā būtu Anglija vai Spānija.
Franciju. Pie nozīmīgākajiem klubiem, kuros es esmu uzstājies ārzemēs, jāpieskaita noteikti viens klubs, kur mēs kopā ar Aivu 10. Gada Amerikas tūrē uzstājāmies pilsētā San Francisco. Tas ir klubs ar nosaukumu Matrix Fillmore, kur 50. un 60. Gados uzstājās tādi leģendāri mākslinieki kā Janis Joplin vai Jimi Hendrix. Šobrīd tas ir deju klubs. Lūk, no maniem favorītiem, kuris esmu pats vēl paviesojies, es gribu noteikti atzīmēt Viļņā, Lietuvā klubu Gravity. Lieliska vieta, lieliska publika un vienmēr lieliska atmosfēra. Un vēl ļoti labas atmiņas ir no Austrijas, no Vīnes. Tur bija klubs vai pat tāda kā halle, kaut kas līdzīgs mūsu sapņu fabrikai, kas saucās VUK. Tur es uzstājos, ja nemaldos, 2006. Gadā vislabākās atmiņas par to. Kurš ir tas žandrs, kurš ir sirdī vistuvākais un kur vispatīkamāk spēlē? Jāsaka, kad es visu tā kā DJing principā uzsāku, ņemot vērā hip-hop, teiksim, kā primāro žandru, kas man interesēja. Ļoti sen Randy MC bija viena no pirmajiem izpildītājiem, kas man tā kā iekrita ausīs. Tā kā tas ir primārais, ko es spēlēju, ko es klausos, taču jau ilgus gadus spēlē arī ļoti daudz ko arī citu, dažādas mūzikas paveidus, kā vai tas tā būtu kaut kāda ar funku mūziku saistīta, vai tas būtu tas pats baila funku. Un mēs, principā, ar Rudolfu ļoti daudz tagad spēlējam jaunos žandrus, kas ir salīdzinoši nesen parādījušies. Ja šis pats Brazīļu baila funk, tad no Lielbritānijas ir tāds UK funky, kas ir diezgan populārs tieši Lielbritānijā, taču nav ārpus šīs valsts robežām īpaši zināms. Un arī no Baltimoras, no Amerikas nākušo Baltimore klubu, ko šobrīd arī diezgan daudz Latvijas DJ ir uzsākuši spēlēt. Neskatoties uz to, ka mani uz DJingu pavilka ekrānā redzamie hip-hop DJ, es sāku kā house DJs, un house mūzika vēl joprojām ir ļoti tuva man, bet tāpatās mūsdienās arī ir diezgan plašs. Klāsts ar mūziku, kas tiek atskaņota klubos, tie ir mashup, hip-hops, funks, visdažādākās lietas, arī kā Aivars pieminēja daudz jaunie žanri, kur var pieminēt arī no citas Amerikas pilsētas New Orleans, ir tāds jauns žanrs nācis kā New Orleans Bounce, tāpat meksikāņi ir sasparojušies, ir jauns tribal paveids. Vai jūs plānojat arī izdot oriģinālu gabalu? DJingā ir tā, ka tie DJ, kas producē, viņi ļoti bieži veido gan oriģinālu skaņdarbus, gan arī remiksus. Un tad mēs visbiežāk nodarbojamies tieši ar remiksēšanu. Tātad veidojam dažādas, vai nu tie ir kaut kāda jaunas versijas vai kaut kāda edita, tas ir tā kā dziesmu pagrināšana, saīsināšana. Laiks rādīs, iespējams, ka izveidosim arī kādas oriģinālas skaņdarbus. Man ir tā, ka es esmu jau darbojies šajā lauciņā labu laiku, sākot no 2004. Gada, kad kopā ar savu kolēģi Andi Ansonu mēs izveidojām producentu apvienību, kas toreiz saucās Bandmaster Slide. Mēs izdevām vairākus singles pat vinila formātā uz tāpat mūsu mājās labi pazīstamā DJ Bogdana Tarana, vadītās ierakstu kompānijas Amber Muse. Tur ir bijuši arī mūsu oriģināli gabali, gan arī remiksi. Un šobrīd, jā, vairāk ir darbs pie remiksiem un tādu konkrētas vīzijas par oriģinālu gabaliem šobrīd nav. Jūs Ritma institūta ietveros izdodat arī ierakstu. Pastāstiet lūdzu sīkāk, ko mēs tur varam dzirdēt un kas tas ir. Jā, mēs principā nu jau vairākus gadus izdodam dažādas izlases. Un šī ir mūsu nu jau trešais turpinājums, saucas Create Beat Sounds and Life, kas ir mūsu pašu studentu un pasniedzēju veidoto mūzikas skaņdarbu apkopojums. Pārsvarā šī izlasē ir dzirdama elektroniskās mūzikas skaņdarbu, taču arī dažādi citi žānri ir sastopami, nu, teiksim, arī ar kaut kādiem dzīviem elementiem, arī ar vokālu. Jā, un arī DJ Rud ir piedalījies šajā izlasē. Jā, tieši šitamī neesmu piedalījies, bet līdz šim ir bijušas izlases. Pirmā saucās Rhythm Institute Jam, otrā saucās Create Beats, Sounds and Life vienkārši. Un tad pirmajos abos diskos bija mana un mana iepriekš pieminētā kolēģa Anda skaņdarbi instrumentāli.